tā, es pa priekšu gribu par skaitļiem, kurus Kreitas kundze tik ļoti mīl. Pieņemsim lielāku skaitli, ka tur ir 200 uzdevumu valdības deklarācijā. Tā ir deklarācija 4 darbības gadiem. Izdalīsim ar 4. Tātad dabūsim skaitli 50. Izdalīsim ar ministriju skaitu, kas ir 13. Mēs saņemsim 4 uzdevumus gadā. Tātad attiecībā uz veselības aprūpes jomu es gribu teikt, ka šo uzdevumu ir, manuprāt, 9, tātad zem 10. Viņi ir pildāmi 9 gadu laikā. Atsevišķi uzdevumi ir tādā veidā formulēti, ka panāksim lielāku finansējumu. Ir skaidrs, ka tā pie tā jāstrādā pie šiem uzdevumiem katru gadu. Un man absolūti ir pārliecība, ka katrai ministrija ir pa spēkam valdības deklarācijā izpildītie uzdevumi, un tā pieeja būs ļoti vienkārša.